Vienā no skaistākajiem Rīgas rajoniem Ausaka ielā durvis vērs patiešām ļoti šiks skaistumkošanas salons ar nosaukumu White Garden. Un šī te salona ielūgumā uz pasākumu ir rakstīts, ka baudiet greznu pasauli un kļūstiet vēl skaistāki. Grezna pasaule iespēja kļūt vēl skaistākam. Kāpēc ne? Ejam! Расскажите, пожалуйста, о концепции салона. Концепция салона – это салон, бизнес-салон для обеспеченных людей, салон класса люкс, да, в первую очередь. Я сама из Москвы, и поэтому я привыкла к услугам высокого качества, да, высокого уровня. Живя здесь, но, к сожалению, я не нашла, вот, скажем так, в чем выразить свою потребность. И поэтому возникла идея создать вот такое замечательное место. Да? Опять же, уйти от этой черноты и темноты, которая присутствует в большинстве салонов, да, и создать совершенно такое потрясающее, уникальное место, где очень много света, очень много тепла, уюта. Очень долго искали помещение, в итоге нашли, да, и я считаю, что мы в этом только выиграли. Это первое, что нам хотелось, да, чтобы было вот большое просторное помещение, где очень много света, где человеку будет очень комфортно, очень удобно, уютно, да, где человек будет получать удовольствие в первую очередь, потому что в салон мы приходим все-таки за эмоциями, за удовольствием, за хорошим настроением, да. Но, к сожалению, не везде нам это готовы дать и предложить в первую очередь. Такое жаклинное деквейкта, рок, процедур, как ютит? Es pār nekamaz negribas runāt, lai izbaudītu šo ļoti skaistu salons un ļoti jaudukas meitenes. Tiešām ļoti labā līmenī, tad tādā tiešām reta Latvijā mums tāda ir. Es saku godīgi, cik tev ir svarīgi par sevi rūpēties, labi izskatīties? Nu kā jebkuram latvietim, mēs jau latvieši ļoti rūpējamies par savu ārējo izskatu. Nu, kā jau jebkurā arī sievietēm, bet ļoti svarīgs tiešām ir ne tikai rūpēties, bet galvenais, kur to darīt, lai ir ļoti jauki cilvēki, jo tās enerģētikas tomēr apmainās. Un, ja kāds nav nepārāk tāds, kas man pieskarās, un tas arī nav labi, tas ir ļoti svarīgi. Un, protams, ka vide. Nu, šeit, man liekas, ir, es maz nezinu, otru tādu salonu, tik skaistu Rīgā. Cilvēks, kas vienmēr ir stilīgs un vienmēr visu zina par modi, par modīgām lietām, un, lūk, arī ļoti modīgs salons, kā tev patīk, kā tu šeit jūties? Nu, paldies par komplementiem. Es jūtu šeit normāli. Neesmu atnācis viens, atnācis savu draudzini, kurai tas ir vairāk relevants. Tagad viņu apstrādā tur tie konsultanti, mēģina kaut ko pārdot kopumā. Priekšstats vēl man nav veidojis, bet man tā patīk. Nu, labi baro, laba publika. Saki, vai salona atmosfēra ir atkarīga arī no krāsām? Protams, un arī no tā, cik laba gauma ir īpašniekiem. Un šajā gadījumā es domāju, ka tā ir perfekti, jo salikumi ir maigi. Tie rosina relaksēties, atpūsties. Patiesībā tāda ir arī jēga salonam un būtība, lai cilvēks tur varētu aizmirst par ikdienas rūpēm. Un nodoties skaistajam, patīkamajam. Bet saka, kā ir ar tevi, personīgi ar tevi, kad tu vairāk nododies šīm te lietām, par ko tu tikko teici, ko tu uzskaitīji vasarā, rudenī, ziemā vai pavasarī, ja tas ir biežāk? Tas ir tāds non-stop gājiens, kā es jau smejos bieži vien ar draudzinājumu apspriežumu, ka cilvēks ir kļuvis par tādu kā vergu visām šīm atribūtikām, no kurām dzīve it kā nav atkarīga, bet tās ir patīkamas. Un ja tu kaut ko jau sāc darīt, tu pierod. Un tā ir jau tāda arī kā patīkama, bet rutīna. Tu saproti vienkārši, kā ir jāiet pie zobārsta, ir jāiet uz salonu, ir jāiet. Ja? Bet tajā pašā laikā es arī mājās labprāt nodarbojos ar kaut kādām lietām, tur dažkārt izvēlos kādu nagu lakas toni, kāds varbūt nav pieejams salonā un tā. Bet, principā, cenšos ar tām lietām neaizrauties, jo ir daudz citas intereses. Un, dažkārt tā, kad ir jāizvēlas, tad labāk izvēlos savus darbus nekā salona apmeklējumu. Es, protams, ka eju šeit, tāpēc, ka ir ļoti labi cilvēki un strādā, kā es saprotu, profesionāli. Tādi apduroši, tādi maigi un tādi, ka tu gribi uzreiz iegulēties šeit. Un man patīk, man ļoti patīk. Man šķiet, ka mums Latvijā par Maskavas glamūru ir kāda stereotipa. Es nesen esmu bijis Maskava, respektīvi pagājuši.
kaut kur vasaras sākuma. Maskava ir mainījusies un tā ir normāla metropolija un tur ir viss. Nē, protams, tur ir tas nacionālais kolorīts, bet tā šeit ir viss diezgan gaumīgi un tāda arī Maskava ir. Tā kā, nē, var, nu jā, tas ir moderns Maskavas glamūrs. Bet kā tev šķiet cilvēkiem, latviešiem, Latvijā vairāk pie sirds, ja tuvāk tādas vienkāršākas lietas ir tomēr, nu patiešām šāds salons, kāds ir šis? Tas ir atkarīgs. Mums Latvijā bija nesen tāds liels trends kā pseido-intelektuāli, kuri staigā visu melnā un gāja uz operas pirmizrādam. Un, protams, varbūt šitais stils viņam būs bišķiņ pat daudz. Bet, manuprāt, mentalitāte mums ir vairāk austrumiska, tāpēc arī tas arī iederētas ļoti labi Rīgā. Bet, piemēram, ja mēs apmeklējam to pašu pasākumu jaunais vilnis, tur, piemēram, nu, pēdējo gadu tendence ir uzpūstas lūpas šausmīgi, krūtis un nu, glamūrs tāds, ka nu, tu no tā visu nogarusti. Šeit tas viss ir nu, piezemētāk un publika arī ir, manuprāt, daudz stilīgāk nekā... Protams, ja publika ir vietē, nevis atbraucēja no austrumiem, tāpēc arī tas ir skaidrojums. Nē, bet mums ir arī meitenes ar pupiem un lupam un viss tā ir daudz. Ja papētīt, paskatīties, ar pirkstiem neredīsim, tādi ir mums.